Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādi Šogeten. Labdien! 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 Sveiki! Man vajag dzirdēt. Ko sveiki, jūs divi puiši? Es maskās mūtos, tas nozīmē tikai viena. Es nāku ar dāvanām šodien es. Karolā esmu atvedis jums lokālo pedagogu, ko jūs paši izvēlējāties, Edgara Kamiņa. Jūs puiši jau esat to vienmēršu otro reizi mūsu balvu, vai ne? Un noteikti zini, cik svarīgi ir izmantot lokālā pedagogu un jebkuru Okarts eksperta padomus. Tāpēc es domāju, ka arī Edgara Kamiņa, lai jums bija cits pedagogs, jums tam sadarbosieties lieliski un rezultāts būs. Un pārējiem dalībniekiem, kur man droši vien nedzird, es gribētu teikt, ka atcerieties, ka par jums balsos visi skatītāji nevis šo laikā, bet līdz šovam. Tāpēc esiet godīgi, sakārtojiet māju, paēdiet un tad nomazgājiet traukus. Jā? Tāds jau mums jāiet iedās. Nu jā, nu tad lai kāds dar, lai meitenes strādā. Tomēr puiši dzied, godieties, pamācīties, dziedāt, un es ceru, ka jums noteikti veiksies nākamajā koncertā. Nu, un atkal uzvarējuši, ja? Jā! Kāds ir iespējams? Nu, un patīk cilvēkiem. Kur ir viņa noslēpums, kā tev šķiet vai cik? Nu, noslēpums. Nu, mums arī maskām ir viena meitene, un viņa arī atzīst, ka tie puiši ir smuki. Mijā saka, ka viņai patīk, nu un... Smukuma dēļ. Arī spēlēt, un tagad, kad ir pedagogs, tad arī dziedāt, prot. Redzi, cik svarīgi, kā arī ir Okarts eksperts. Jā. Kas jauns šeit dzīvo, tā kā ar kopš? Nu, viņi tā kā cīnās nedaudz ar tīrību, viņi sāk tīrīt, tad atmet ar roku un vairs netīra. Mēs jau pagājušo nedēļ par to runājām, vismaz mans daudz nārunāja par to. Viņi trīs reizes bija sakārtojuši. Bija sakārtots. Trīs reizes vismaz. Viņi jēd un atu zemes visu? No mutes krīt ārā. No mutes krīt ārā. Tas tāpēc, ka dzied visu laiku. Tā varētu būt. Es domāju, ka pilnīgi noteikti. Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādi Šogeten.